Būs jāiegādā ziedi, izskatās. Bet jautājums ir kādi. Esmu saktiņā un izvēle ir iespaidīga. Wow! Es godīgi teikšu, ka esmu ļoti izvēlīgs uz ziediem. Es bieži dāvinu ziedus, dažkārt arī tāpatās uz ielas. Vajag, lai tas, kad es ar tiem ziediem, lai mēs sarunājamies savstarpēji, lai ir tas, kad jā, es zinu, ka es viņus gribu dāvināt. Izskatās, ka puisis nepadomāja, kurš tavus ziedus nesās līdzi pastaigas laikā. Kaut kad nesen es kaut kādu sarunu dzirdēju par to, ka vienalga vai tos ziedus ir kur likt vai ne, bet labāk, ka viņš atnāk ar. Viņam vajag, bet jāņem vērā, ka visticamāk, vai nu viņš tos nesās līdzi, vai nu tam jābūt kaut kam tādam maziņam kompaktam. Kaut kā smilgi turēt rokās. Jā, kas neaizņems visu uzmanību. Kaut kā tās krizantēmas krīt acīs, ļoti iespējams tā spilgtā krāsa. Tieši tā indigo zilā. Drosmīgi. Viņš teica, ka viņam nepatīk samākslotas lietas. Viss ir, jau izskatās nedabiski. Viena ir laba lieta, ka viņš nedāvina rozes, kas pastaigā visu laiku jātur rokās un dzeloņi duras rokās. Es pieņemu, ka viņai patīk piedzīvojumi, tāpēc es droši vien izvēlšos kaut ko savādāku, tā kā ekstraordināru varētu pateikt. Vienkārši meitene nekad neesmu saticis, ir pirmais randiņš. Dāvināt tad tulpītas pavasara ziedus. Hiecintas man šeit pastrāk. Hiecintas, man liekas man. Nē, man nav, šī smarža nav, paldies. Hiecinša smarža nepatīk. Viņi ir specifiski, jā. Man ļoti patīk. Zilās rozes. Arī īstenībā Tā ir riktīgi galvas lieta. Nu, protams, jā. Atkal zilas. Tas tās kaktus veidīgās ir tādas, ja viņai patīk piedzīvo, ko viņi ar viņu darīs, negribu, lai viņi to puķīti pēc tam izmet ārā. Reku ceriņu krāsā šeit tāds ir zilā forša, baltā. Bet man viņas kaut kā neuzrunā, tas ir tāds, man liekas, plus 35 puķis tās varētu būt. Plus 35. Tulpes ir visvienkāršākās, visskaistākās, visnesamudrītākās puķis, kādas ir pasaulē. Tas ir svarīgi zināt, jo man vēl ilgi līdz 35, tagad es zināšu, ka tas nav tāds viedoklis. Puisis nedomā par rezultātu, puisis domā par puķi. Man šķiet, ka viņš domā, kā viņš pats varētu oriģināls izskatīties un kaut ko atrast tādu. Gribās atstāt iespaidu. Gribas atstāt iespaidu un reizē arī, kas viņam pašam patīk, bet viņš tā nedomā, kas varētu meitenei patikt. Florīsija šitās te maziņas. Jā. Apskatīties, kā tas skaists. Nav, arī mani neizrunā, nē. Ja mēs dzīvotu taizemē un džungļos, tad noteikti, bet es viņai pats nestu kaut ko tādu. Es domāju, ka tās krizantēmas, tā kā diena ir mazliet pelēcīga, tad varētu kaut ko spilgtu. Pats ģērbties negribēju, bet puķis tad vismaz būs spilgtas. Kādas 3 varbūt? 3, jā? Es domāju, ka jā. Ir. Es teiktu, ka ir puķis, kurus vajag dāvināt lielā daudzumā, un man šķiet, ka šīs ir tieši tās. Ok, drosmīgi. Viņš pie džinsām piepilda sev. Puķis ir. Mazliet smaržā. Tagad ir laiks paņemt kafiju. Slepenais ierocis tas ir. Kā būs jāapslapina vairāk droši vien lūpas, lēnām dzerot. Tad arī jūtu tāds miers mani sāk pārņemt. Ir 2 galvenie ieroči. Tagad jau tālāk droši vien likteņa zīmes izspēlēs tālāko ainu. Un cerēsim, kad sakritīs mūsu vibrācijas. No citas puses, es domāju, ka meitene šos ziedus un šo randiņu dēļ šiem ziediem atcerēsies vienmēr. Viens labums nenovītīs, ilgi stāv. Nu, redz, var atrast gan labos, gan sliktos momentus. Man nebija nekāda priekšstata par cilvēku.
Es nespēju salikt kopā, kāds viņš varētu būt, ne pēc izskata, ne pēc rakstura. Ja tu nesagaidi kaut ko konkrētu, tad tu nevillies. Tev nav tas, bļāviens. Tu jau nezināji, ko iztēloties. Tu iztēlosies vienu lietu, tu sagatavosies viņai, un tad tev pretī būs cita lieta, un tad būs tāds bļāviens. Labāk vienkārši tu ej pa vilni, droši vien tā varētu teikt. Čau! Čau! Sveiciens tev 1. aprīlī. Tas tā, lai krāsaināka diena. Paldies! Jūs par meitenes reakciju? Šķiet, ka Ir ļoti pārsteigta. es saku, nekad neaizmirsīs. Jā. Es ceru, ka viņas dāvana patiks tikpat ļoti. Viņai mutu vaļā palika. Viņa nespēja acis novērst no šīm skaistajām. Bet tas ir baigi labais gājiens. Uzdāvini kaut ko tādu, lai cilvēks nepārtraukti nomēģi uz tevi. Tu nomaskēji ar 1. aprīli. Tā kā sveiciens tev 1. aprīlī. Ok, te ir atbildi. Tātad var saprast, varbūt viņam ir ļoti labi humora izjūtas. Lai interesantāk. Māra. Oskars, priecājos. Priecīgi. Patīkami. Jā, stalts čalis. Labas miesas būs. Bet viņam rokās bija zils puķis. Patīkami. Ļoti jauki. Interesanti krāsa. Jā, tieši tāda es arī vēlējos viņu. Interesanti. Interesanti krāsa. Labs kompliments. Iedomājies, viss ir krūta, bet tu Zilās zils puses. puķis.